šodien. Monstrs! Kāds bet kā purin. Hejā, Sandartiņš! Oj! Labdien! Sveiki visi makšķernieki, makšķernieces! Šodien ar Gintu. Nu, kaut ko bakstamies pa ūdeņiem, rīt piedavamies čaikas kalsā. Sava veida tā kā treniņš mēģinam kaut ko saprast, ko rīt darīt. Jā, pagaidām saprašanas nekāds. Pagaidām baigi bēdīgi, jā, ūdens līmenis ir baigi nokrities. Un principā pagaidām vairāk arī nav ko pateikt. Kaut ko pabakstīsimies, pamekojasim. Jā. Smuks asars. Ir iestētē? Jā, šitais noteikti. 20? Vairāk. 26. Čau! Viena līda, ka mums aizgāja, un otra tomēr te šitajās smiltīs paņēma. Opa! Nu, apsveicu, apsveicu! Priekšceksties. 52 centimetri smilša līda, ka... Nu, tā laižam. Hop! Gīns vildnieks! Negribēja rokas smērēt, es pat... Ai, nu vēl puņķi tai! Ir vēl viena, izskatās pēc zemmēra, bet... Bet ir... Jā, ņem tāpat. Es vairs negribu smērēt rokas. Šņorīt. Jā, šņorīt, šņorīt. Laižam baļā milzu līdaku. Piu! Tā, kamera bija uzkārusies, bet pa to laiku te notika tas, ka Gīns Viktor ir smaidīgs ļoti. Un te ir smuka, ļoti smuka līda, ka tūlīt nomērīsim, nobildēsim un atlaidīsim. 78. Nu, laižam vaļā, lai peld prom. Kādā galā? Makšķeras galā. Tagad cerams, ka izvilkšu. Ēriķi! Ah! Smuks pārsteigts mērīķi. Labās parastais standartiņš. Es teicu, jā, to vajag vecais labais relaks. Nostrādāju. Nesalaus kādu, paliet remis. Atdod asti, atdod, nē, nost. Man vēl noderēs viņa. Nekod. Nekod, atdod asti. Septiņi. Nu, čau, līdaka. Nu, ko, forši? Jā. Tā mums te ar Gīntu iet. Principā šodien pārbaudam, nu, tādas tā kā rezerves vietas. Īstenībā neviena no šitām nebūs mums rīt mačos kā pamatvieta. Es jau plāns bija pirms treniņa nobriedis. Gīns bija iebraucis patrenēties nedēļas sākumā un... Darīsim to, ko viņš jau bija treniņos atradis. Bet prieks, ka mums ir rezerves plāns. Jā, tādam vienmēr jā. Jā, nu,
Šodien mēs esam atraduši rezervēja, kas ko darīt. Šodienas copes noslēgumā tad parādīs jau tradicionāli, uz ko ķērās. Pirmais zandartiņš un vispār pirmā copa bija uz 2-4 tiogu Magic krāsā. Nu, tas jau standartiņš uz asari copējot. Tad asarīši bija uz diezgan smagas džiggalvas, jau beigās trauma Daugavā. Un šitais bija tas Coco Shakers vai Joko Shakers peldošā lakīģa un gumija, jā. Un šito bija asari tālāk pirmā līde, kas šodien bija, bet neizvilkta uz šūpiņu. Jā, tālāk gintam visas kopas bija uz Ponton 21 Agaronu 105. Jā. Hop! Un man pēc tam jāmēra līde, ka bija uz veco labo relaksu 4. Izmēru. Nu, tas arī viss. Redzēs, vai rīt sacensībās ies labāk kā šodien treniņā vai sliktāk, bet katrā gadījumā šodien bija ok un ceram rīt uz labu rezultātu. Tomēr pārstāvēsim Sarkandaugavas garāžu kooperatīvu, jā. Labi, davai, Lint, līdz rītdienai. Davai, labi. Jau gadsimtiem ilgi klīst leģenda par cilvēku ar zelta platnavu, kuru var sastarpt pie ūdeņiem. Un kurš nes makšķernieku veiksmi tam, kurš to ir ieraudzījis. Šodien es viņu nejauši ieraudzīju. Vai tas nesīs veiksmi? To es drīz uzzināšu. Jau ar kaut kādu piekto metienu. Cerams būs mērā. Ir mērā. Juhu! Ko? Rezultāts atklāts. Sākums labs. Sākums ļoti labs. Divas līdekas pirmajās minūtēs. Gintam arī ir cerams mērs. Oi, asars. Vēl viens asarīts tika 20 cm tūlīt nomērījis, bet gan jau ir. Sākums ļoti labs. Labrīt! Labrīt sestdienas rītā. Piedalāmies Čaikas kausā. Jā. Šorīt satiku makšķernieku ar zelta platmali, tam vajadzētu nest veiksmi. Nu, principā sākums ļoti labs. Pagājušas 36 minūtes no mača sākuma. Mums ir divas mēra līdekas un divi mēra asari jau. Tagad te Gīns pārsienās, mēģina uz asariem kaut ko uzsiet. Uz asariem, jā, asas arī ir tepatās. Es turpināšu pa līdeku tēmu. Nu jā, plāns bija sākumā braukt uz Salso Daugavu, bet nobijāmies no tā līmeņa, tur nu baigi grūti tikt iekšā, jā, kā būtu ārā no laivas un tā. Un palikām mūsu rezerves vietā, kur ķērām vakar pa lielam. Tur arī šodien sākam un tālāk redzēs, kas atkarībā no šiem rezultātiem domāsim tālāko plānu. Labi, pietiek runāt, jāsāk atkal copēt. Vai, maucam no laika runa. Līda, ka cerams mērā redzēs tāda. Laikam būs, varbūt nebūs. Pagnavo saču, kā un aizgāja. Nu, šoreiz iesmēvām uzmanīgāk. Jā. Tā, arī kur ir mūsu trešais mērs. Lūk, 57 cm trešā. Nu. Tā, Gintam tikko viena aizgāja un vaņēma man. Rekur ir.
kamērs būs. Nu, cerams, ka būs tūlīt nomērīts. 49, diemžēl. Auf Wiedersehen. Katram pa vienai nomuka un tagad atkal gavā ir. Galvenais iesmelt. Šodien jau bija pirmais fails mūsu sacensību karjerā. Mērs. Piedzdesmit piecī. Laiks muki nesanāca atlaist. Minimālo sev uzstādīto uzdevumu esam izpildījuši. Četras zivis ir dabūtas. Bet ir viena ķibela, mums motors, dzesēšana nestrādā motoram, benzīniekam. Tā kā iespējams, ka te arī nāksies kaut kur palikt līdz maču beigām un vēl jādomā, kā būs tikt uz finišu. Nu redzēsim, domāsim pašlaik, turpinam copti. Ir zils. Tik nevar saprast, cik liela laikam jau zemmērs. Nu nezinu, baigi aizdomīgi. Nē, nebūs. Čēsmit četrī. Juhu! Piekto līdaku dabūju. Gīns iesmēlā, viss notiekās. Tūlīt nomērīs ierie basaru. Nu lūk! Līdaka nomērītā 62. Nu, peldi. Nu. Aiziet. O, gribu laivu taranēt. Aizgā. Mēs esam priecīgi. Mums ir 5 līdakas, 2 asari un laiks vēl ir turpina. Uz robežas nomērīs tuvi. 46. Šnapīdas kļaina krokodīļa. Bļāvajam cīri bija daudz jaudīgāks par pašu zīvi. Nav paskaties. Vai. Daudz šodien nerealizētu copju. 44. Buļkš. Maza. Maza. Nevajag siļķīti vispār. Tikai dabūsi kabināt vaļā tagad. Atbraucām asaros. Vienu vēl dabūjām, vēl punktiņu klāt. Es jau domāju asarīts. Nu labi. Intam ir cerams, ka asars nevis atkal līdaciņa. Mums vēl 2 asari būtu vienkārši perfekti. Asarīts. 15 minūtes pirms beigām cīnamies ar asariem. Mums pietrūkst vēl vienas asarīts, lai būtu pilna tabula aizvērta. Nu ar līdakām izdarījām visu, ko varam, mēģinam tagad. Pa dažiem vismaz punktiem pieaudzēt rezultātu ar asariem. Paldies par copi. Viss, ko varējām, to izdarījām. Nu, tūlīt sīkāk pastāstīs, jāsavācās bišķi. Jāsavliek, jā, manis vēl mums stundi. Pirms kaut kāda rezumē ātri parādīšos, ko mēs šodien ķērām. Jā. Nu, favorīts ir Ponton 21. Jā, arī vakar, kas treniņos bija Agarons 110. Gintam 2 asari uz viņu un arī viss līdakas uz šito. Tad pēdējais asarīts uz Crackjacku, mazo man uz rotiņu, Lucky John. Jā, tad man viena līdaka šodien ar paturēju uz šūpiņu, bet labi, tas nav svarīgi. Principā lielākā līdaka bija uz jau veco labo basaru,
Un nu, visaktīvākais šodien bija man relax viens cieta jau pilnībā, un pēc tam otru Artur tā labi papluinīja. Labi, savāksimies un pateiksim kaut kādu gala vārdu par mačiem. Tad mači cauri, baigi spraigi bija, kaut kur nepaveicās, kaut ko neiesmēlām, kaut ko neizvilkām, un atkal otrādi bija, nu, bija spraigi līdz pašām beigām, bet izdarījām visu, ko vien varējām. 5 mēra līdekas iesnotas, 4 asari, beigās tie divi atbraucām speciāli tā kā uz asari, lai vēl punktiņus klāt dabūt, un divus arī izdevās vēl noķert. Nu, tas īsumā laikam viss, nu, veiksmīgi mači sanāca. Kāda būs vieta, to rādīs vēlāk laiks, apbalvošana. Bija labi, jā, interesanti. Katrā ziņā ar vietu nekļūdījāmies, presingojām to, ko bijām izdevām. Sanāca. Nu, nocīnījāmies līdz pēdējai minūtei. Nu, izdarījām tiešām visu, ko varējām. Vīrs ar zelta platnoli nepievīva. Labi, paldies, jā. Tiekās un, nu, apbalvošana jau vēl uzfilmēs. Vai mēs tur būsim vai ne? To redzēs. Čau visiem. Čau. Ja mēs ceram stādotāji, kā vairāk ir vēl dalībnieku vidū. Un tāpēc tikai kooperatīva. Arvis Ančevskis un Mārtiņš Jurišs. Desmitā vieta šomēr. Nu, tā viņa daudz viņa nav tā pat dabūt. Tā ir izcīnīta, jo vēl aiz desmitnieku ir ļoti daudz spēcīgs komandas palikt. Ceturtā vieta. Ar komandu par COPLV arī no draudzīgās sarkantāgās kooperatīva. Aigaļs Darējs un Gīns Irbe. Jums ļoti maz pietrūka līdz trešajai vietai. Ļoti maz komis. Jā, ir tur jāpasēž uz zivīm, varbūt būt gatavi. Vai garākas būt. Tam būs tās tabos palikt tikai viens asari, pavarējās un līdz kā. Это не пенится.